Gaidīšanas brīdis, satraukums un tik pazīstamās auto sirēnas. Un tūlīt jau tikšanās prieks. Slava Ukraine! Heroim slava! Від Карпат до Сахаліна! Це вільна Україна! Слава Україні! Героям слава! Lielā spēcīgā Martina roka ir silta un droša. Un 9-gadīgajam Artemam tā nozīmē tik daudz. Martins ir atbraucis kopā ar cīņu biedru, kurš iesaukts par Terminatoru. Abi klibo, abi smagi ievainoti. Turpini savu dienestu? Nu, karavīru tagad mazāk. Bet uz zvani, aizlūdz par visiem, tas jau arī ir daudz, tas jau pats galvenais. Pareizi? Pareizi. Talismans. Tā mazo Artemu ir iesaukuši karavīri, kuri kara pirmajā laikā lielceļu gar viņa mājām šķērsoja regulāri. Artems, dzirdot vecāku stāstus un dzīvodams līdzi notikumiem Ukrainā, pats nolēma, ka ceļmalā iepretiem vietējam veiklam gaidīs karavīrus un sveicinās viņus ar karodziņu vai ziema vai vasara. Nu, tad, kad viņi karo, tā es viņiem palīdzētu uzvarēt. Kādu dienu ceļmalā piestāja Martins. Viņš mazo Artemu bija ievērojis. Pasauca, aprunājās, nopirka saldējumu un izvizināja auto ar bāku gunīm. Un tā atkal un atkal. Puisens pieķērās karavīram. Un arī Martinam mazā talismana parādīšanās ceļmalā un priecīgās acis Ālaš bija kā laba zīme, ka viss būs kārtībā. Un tad bija kaujas pavēle, sākām pretuzbrukumu. Jā, es jūs redzēju pa logu. Mēs uiehali, pašli na šturm. Mēs aizbraucām un sākām pretuzbrukumu. Sala Oligina. Mans džips izveda 25 raninih. Mans džips izveda 25 ievainotos. Es to biju atdevis kara mediķiem. Paši devāmies uzbrukumā. Mani pašu ievainoja. Un tā kā es neesmu nevienā soctīklā, talismans nevarēja atcerēties manu segvārdu. Mans auto bija noklāts ar aizsargtīklu. Es karoju ar savu auto, un viņš, puisēns, nekādu nevarēja atcerēties. Viņš sāka apstādināt citas mašīnas. Un jautāja, kur ir onkulis Koļa? Kur onkulis džipā? Un neviens nezināja, par ko ir runa. Pagalam nobēdājies, Artems lūdza palīdzību internetā. Es gribu saprast, ka viņš ir dzīvs un vesels, un viņš nav ievainots. Kā tik nav ievainots? Bet tiešām ievainots Martins tikmēr atradās slimnīcā, un ārsti cīnījās, lai saglābtu viņa smagi saplosīto kāju. Bet tikmēr mazā Artema paziņojumu bija noskatījušies teju 2 miljoni cilvēku. Man zvana sieva un saka, tevi visa Ukraina meklē, kur onkulis pazudis. Mani draugi, Vikas, Mikina, liels viņai paldies, kurai piezvanīja un pateica, ka onkulis ir dzīves un mums arī ko ir satikšanos. Была організація встречі. Мартин жив, і все буде добре. Карпат до Сахаліну буде вільна Україна. Ми своїх не бросаємо. Так що ще не один раз я покатаю. Слава Україні! Героям слава! Да, це він! Ура! Un ar šo brīdi talismans un Martins ir draugi uz mūžu. Gan mazā zēna, gan ģimenes atbalsts un mīlestība palīdzē Martinam pēc smagā ievainojuma piecelties no ratiņkrēsla. Bet talismans sapratis draugu pārdzīvojumus savā labestībā dalījās arī ar citiem. Talisman zvanīja každamu raninamu. Talisman zvanīja katram ievainotajiem un dziedāja dziesmiņas tā morāli viņus atbalstot. Bija tāda situācija. Gulēja slimnīcā ar savu smagi ievainoto cīņu biedru, viņš bija komā. Un, kad talisman sāka dziedāt, viņš uz brīdi pamodās un sāka runāt. Teica, tēt, viņš centās runāt un vecāki dzirdēja viņa pēdējos vārdus. Karavīrs nomira, bet mazais talismans turpina zvanīt uz slimnīcu un uzmundrināt tos, kam tas visvairāk ir vajadzīgs. Pateicībā par sirsnīgo draudzību Martins kopā ar sievu Jeļenu mazo Artemu aizved uz Kīvu, uz Maidan laukumu. Možna tebe? Atnāc lūdzu.
Мене всі слухають. Лай вісі дзірт. І можна? Лудзу. Я хочу теж. Людина, котра мене не кинула, разом зі мною вона... Šis ir cilvēks, kas mani neatstāja. Visam izgāja cauri, iemācīja man atkal staigāt, bija ar mani. Vana būla zimnoju postīno. Ikot, vana būla namīdena rožiņā. Un mēs visi kopā ar talismanu bijām Maidanā un redzējām, ka ir mums spēks, ka ir mums gars. Šo jaunas sila, jaunas duh. I potiem mēs aizjēkali uz restorānu. Mēs visi aizgājām uz restorānu un sapnis piepildījās. Talismans redzēja, kur sākās mūsu cīņa, mūsu nesalaužamība. Na šļāk počalāsa naša nezlamnīst. Talismans saka, ka tad, kad izaugs liels, gribētu kļūt par karavīru, bail nēsot un, protams, gribot līdzināties Mārtinam. Kad nesveicina karavīrus, Artems mācās skolā, attālināti, kā lielākā daļa Ukrainas bērnu. Viņam īpaši patīkot matemātika, ukraiņa un angļu valodas nodarbības. Artems ir saulēns, labestīgs bērns, saka talismana vecmāmiņa, bet Krievijas armija viņam ir atņēmusi bērnību. Mums mājās ir tāda kaste ar mantām, un tajā ir tikai karavīri un tanki. Visas spēles ir ap to tēmu. Viņi tik ļoti baidās. Ja kaut kas kaut kur nobūkš, noklauds, tad viņi uzreiz vecmāmiņa, kas tas bija? Ļoti smagi. Bet stāstot par Artemu, Ņina smaida. Viņa dzīves prieks pielīp visiem. Arī dziesmas, ko dziedāt karavīriem, mazdēlam iemācīja tieši viņa.